pateicamies, Kungs, ka Tu viņu sūti. Mēs Tev slavējam šodien Jēzus vārdā par saviem namiem. Mēs Tev pateicamies par saviem bērniem. Mēs Tev pateicamies, Kungs, par šo vasaras skolnieku, kas bija pagājušajā nedēļā. Mēs Tev pateicamies, Kungs, par visiem vadītājiem. Mēs Tev pateicamies, Kungs, un atjauno spēku sevijai. Atjauno spēku, jo viņi ir atdevusi savu spēku šiem bērniem. Mēs Tev pateicamies, Tevs, ir visi, kas darbojas šajā namā. Kungs, kas Tavu namu apkalpo. Kungs, lai Jēzus vārdā Tavs altārs atjauno spēkus. Atjauno spēkus, atjauno spēkus. Un dod prieku iet uz priekšu. Kungs, lai Tava gaisma mūs vadī Jēzus vārdā. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ja Tu mūs esi atstājis svēto garu, savu spēku, savu dzīvības sulu Tu mūs esi atstājis. Mēs Tev pateicamies, Jēzu, ka no Tava krusta, no Tavas Golgotas, joprojām plūš šīs svētās asinis, Kungs, mūsu garā. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam, Kungs, mēs Tev pielūdzam šodien Jēzus vārdā. Un mēs Tev pateicamies, ka Tu mūs esi brīnišķīgi radījis. Aleluja! Amen! Ja pasaka, es esmu brīnišķīgi radījis. Es esmu brīnišķīgi radījis. Es esmu brīnišķīgi radījis. Vienalga, ko mans prāts man saka, bet es esmu brīnišķīgi radījis. Amen! Lai pasaka Dievam, paldies par tiem, kas atnākuši. Un Dievs neskatī tos, kas palikuši mājās. Nu labi, lai Dievs svētī apsēžamies tagad. Varētu nākt, varbūt tuvāk kaut kā jūs tā jauknot ir. Un te vēl visi izmētāt. Visiem patīk tās pēdējās, tie pēdējās soli, ja? Vai esiet drošāk, nākt uz priekšu vienmēr. Ziniet, kāpēc? Ziniet, kāpēc? Nu, tuvāk, ziniet, kā vienmēr ir tā, mums liekas viss tādā kārtībā, Dievs ir kārtības Dievs, bet man kaut kas te pazuda, es te kaut kur runāju tagad, tā kā. Mēs, Kungs, svētam mūsu bērnus un skolotājus, kas viņam darbosies, Jēzus Kristus vārdā. Elzbiet, neies? Neies? Slavu Dievam! Tātad... Jaunie puišies palīgā, laikam, kaut ko darīt ar bērniem. Vai nomierinās druska? Slavu Dievam par šo laiku, bet, man liekas, ir druska pa karstu šis laiks jau, ja? Sadabas sidabekas šitapasiti, lorabas sadabas šadabekas šitapasiti. Druska palūksi mēlnes, ja? Mēs zinām, mēs ticam, ka vārds to saka, mēs ticam tam. Kad lūkšana mēlēs, ka tā ir, tas ir Dieva pagodinājums, ja? Mēs teicam to kungu, teiksim to kungu nedaudz, ja? Sodobo sidebeke šitie lorobo sodobo šesatāja. Siron dododododobo sidebeke šetapa siti lorobo sodobo šie. Siron dobo sidebeke sidebe šitie lorobo serandebo sidebeke šetapa siti deba šie. Siron dododododobo sidebeke šetapa siti deba šie. Siron dododododobo sidebeke šetapa siti lorobo sodobo šetapa šie. Siron dododododobo sidebeke šetapa siti lorobo sodobo siti. Siron dododododobo sidebeke šetapa siti lorobo sodobo šie siti ebo so. Siron daba sada beka shada basa taya loro bosa ronda bosa daba kosha daba siti yalara basiya. Eran daba sada dada daba shata yalara basa taya baso. Oran daba sada beka shiti yalara basa daba shasa taya. Elaran daba di yaloro bosa ronda bako shada basiti yalara basi ronda basiti yaloro bosiya. Eran dodo do bosa daba kosha daba sa taya yalara basiti yabaso. Eran daba sada beka shida badi di yaloro bosa daba shida basiti. Soro bosa daba beka shada basiti yaloro bosa daba shada basa taya bosiya. Siron dada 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 daba sada beka shada basiti loro boso da boso da boko shida basi eran da basa da ba ke shada basa ta loro boso da boso eran da ba ke shada ba shida basiti loro basi eran da boso da boko shada basi da ba ke shida basiti loro basa da basi eran da boso da boko shada basi da basa ta loro boso da ba shada basiti ya eran da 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 boso da ba ke shida ba di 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 loro boso da ba shada basa ya siran da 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 loro boso da boko shada basi da ba ke shida ba shiti loro basi ya eran da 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 boso da ba ke shada basiti loro basa da ba shada basa ta ya Halleluja, slava Tev, Kungs, slava Tev, Kungs. Svētais Gars piepild šo vietu. Svētais Gars piepild šo vietu, jo mēs tagad runājam un teicam, Kungs, Tevi patiesībā un garā. Kungs, mēs Tev pateicamies, ka Tu mums esi atjaunojis savu, mūsu garu, Kungs, ka Tavs gars ir mūsos, mēs Tev pateicamies. Mēs slavējam Tev šodien, Jēzus vārdā, un lai Tavs gars raksta jaunas rindas mūsu garā, mūsu sirdī, Jēzus vārdā, lai nāk izmaiņas mūsu dzīvē, lai mēs savu dzīvi, Kungs, vadām pa tiem ceļiem, pa kuriem Kristus iet. Kungs, lai mūsu ceļš ir Kristus ceļš, viņa grība, nevis manējā. Es Tev pateicos. Amen. Halleluja.
Šodien ir 4. svētdiena. Un mums šī svētdiena pēc visiem tādiem nerakstītiem likumiem ir evaņģelija pagodināšanas diena. Ja? Un, bet ņemot vērā, ka vakar mums bija šī brīnišķīgā diena, tad mēs visi kopā pilsētas centrā slavējām to kungu. Un es nedaudz gribu tomēr šodien kaut kādā tādā veidā varbūt pieskaties tieši šai te dienai. Un arī liecības es gribētu. Es arī gribētu, lai Kati varbūt pastāstītu liecību. Var pastāstīt liecību? Nē, par dzīvokli nepastāstīt liecību? Vari? Tad vēl nezinu, kur Egīls nāk. Viņš būs, viņš atbrauc, jā. Viņš kalpo, jā, viņš atved Dainu stāntu. Paldies Dievam, ka mēs varam pakalpot savām māsām un brāļiem ar to, kas mums ir. Ja mēs, protams, braukt ar mašīnu, mums ir mašīna, mašīnā ir ieliet degvīla, tad mēs varam atvest savus brāļus un māsu uz teie. Un tas ir brīnišķīgi. Halleluja. Egils var etālu liecību šeit šodien dzirdēt, mēs varam? Par tiem riņķiem pēc tam, jā, ja? Drusk vēlāk, jā. Ja? Ja? Tā, nu varbūt vēl kādam būs kāda liecība. Tātad, Kristus ir dzīvs. Kristus ir dzīvs mūsu dzīvēs, ja mēs to gribam un redzam. Es vakar ļoti priecājos par to, ka tā viss iznāca un ka mēs sadzirdējam Dieva balsi. Un dažkārt mums jābūt ļoti mobīliem. Dievs saka, plānojiet, ka cilvēkam jāplāno, cilvēks plāno, bet Dievs dara. Un dažkārt mūsu plāni nesaskana ar to, ko grib Dievs, jo mūsu redzējums ir savādāks. Mēs, diemžēl, šeit no zemes tās lietas redzam savādāk nekā viņš no augšienes. Saprotiet, satelīts vienmēr kaut kā savādāk izskatās, vai ne? Nekā tu iedomājies pilsētas ielas un tamlīdzīgi, ka tu epa viņām un pēkšņi ieraugs satelīti. Un tā kā jā, bet tā kā tomēr savādāk kaut kas, ja? Un šeit arī tāpatās mums ir. Mēs plānojām ļoti labu liecību, ļoti labus evaņģelisku sievieti, kas atbrauktu, pastāstītu, kā viņa 4. Vēža stadijā to apdziedināta un kā viņa tagad slavē Dievu no ogres. Natālija, mēs gribējām palūkt, jā, ar vīru šeit kalpot vakar. Bet, nu, pēdējā brīdī tur galīgi nesanāk. Nu, mēs tagad aicinām citus vēl tur. Tur Normondu Piesi, kas pagājušā gadā bija man šeit no citām draudzēm, teica, ka viņš bija ļoti tā iedvesmojis un stiprinājis, gan ar vārdu, gan ar savu tauri, ar ko viņš spēlē. Viņš arī nevar. Nu, tad mēs lūdzām vēl vienu dziedātāju no Daugavpils, kur arī tā džez dziedātāja, kristieti, vai ne, viņu atbraukt un atkal nesanāku. Nu, mēs tagad sēžam šai sanāksmē, trīs draudži pārstāvi, un sakām, laga Dievs, bet ko nu lai dara? Mums ir ierakstīts programmā viesi piedalīsies, viesu mākslinieki kristīgie. Ko nu lai dara? Un tieši tajā brīdī, ka mēs tā to tā izteikuši, skaļu pie šī apaļā galda, un es turu telefonu rokā, un kā jūs domājat, man zvana Marks Jakovļevs. Nu kā, nu mēs viņu pazīstam pēc šīs dziesmas. Mīles citvajai paunāvsā zimnā, ja? Un to dzied visās draudzēs, pat nezinu, ka tas ir Marks no Jelgavas. Un es skatos uz šo telefonu, es domāju, es saku, es pat necēlu augšā, es vienkārši biju apstulbusi. Es saku, pie galda sēdošiem, nu, Jānis no dzīves savotas reizi nesaprata, kas ir Marks Jakovļevs, viņš tik labi nepazīst. Es saku, Marks Jakovļevs zvana, Aigars saka, nu, tas jau tā kā Dieva zīme. Es saku, varbūt pajautāt, es vēl necēlu augšā, es saku, varbūt pajautāt viņam, nu, vai viņš nevar atbraukt. Visi saka, jā, prasi. Un es tagad, viņš saka, ka nu, tur tā, viss tās pareizās lietas, ko mēs sākumā runājam. Es saku, klausies, tu tādā momentā piezvanīji, ka mums pie tevis ir jautājums. Viņš saka, ne, man pie tevis ir jautājums. Mēs gribam atbraukt ar jauniešiem, 40 jauniešiem uz Ventspils, aizēt palīdzēt, kur izmitināties, kur paēst un tā, lai nu, tu informāciju savāk, tad tu palīdzēsi. Es saku, tad jā, to visu pēc tam, bet papriekš atbild uz vienu jautājumu. Vai tu vari būt? Es jau, tas bija pagājuši nedēļa kaut kādā, kad mēs bijām trešdienu kopā vai kā tur? Es saku, vai tu vari būt sestdienu Ventspilī un uzdziedāt, nu, es zinu, liecināt, runāt, vienalga ko, bet atbraukt? Viņš jau pagaida pēc puses stundas, es tev atzvanīšu. Un kā tu jūs domājat? Protams, ka viņš varēja. Viņš varēja, redzat, viņš jau paņēma līdzi vēl tulku bija paņēmis līdzi, jau un vēl divas puišas, kas tur fotografē un filmē krustām šķērstām, ja?
Un viņš atveda galvenais ļoti labu vārdu par Nikodēmu, ja? Par šo augšām celšanās, šo te nepieciešamību, šo te atzimšanas nepieciešamību. Tas patiešām bija evaņģelisks vārds. Tā. Un Jāks Jākovļevs. Kam patika, kā viņš dziedāja? Patika, vai ne? Un arī vārds bija ļoti labs. Vārds bija ļoti labs. Un es ticu, ka tas bija... Lūk, tas ir tā šī vadība no svētā gara. Tā ir vadība no svētā gara. Kad, un tev ir jābūt mobīlam, nevis nebūs tā, kā es gribu. Nevienmēr, zini, kurš grib vienmēr tā kāvot, un tad, ja ne, tad... Raud un iet projām, jeb tā kā man šeit bija svētdienas skoliņā kāda jauna dāma, maziņa dāma, gribēja kaut ko ņemt līdzi uz jūrmalu. Visi citi bērni noteikti visiem bija, ka neņemsim neko līdzi, bet viņa gribēja ļoti ņemt. Ja nedod, tad viņa nosēžās nost, viņa neies, viņa raud un viņa dusmīga. Un kas beigās sanāk no visa tā, visi bērni aizgāja, viņa palika. Tāpēc, kāpēc to tā mēs darām? Tāpēc, ka mēs gribam panākt savu. Ja nē, vispār nevajag. Ja Dievs man kaut ko nedod, man vispār viņu nevajag. Bet varbūt, ka tev vispār vēl labāks būs, ja tu ies to ceļu. Tu tikai domā, kā tu domā, vai ne? Un varbūt, ka tieši šis te cilvēks bija vajadzīgs tieši šovakar, tieši vakar šeit. Un kādam bija jādzird tieši vārds par Nikodēmu, nevis dziedināšanu. Saprotiet, nu, mēs domājam, ka tas būtu brīnišķīgi, ne, tas arī brīnišķīgi, un tas vārds arī nodarēs, bet svētais gars mūs vada, šis ir šis svētais gars, šis vējš, kas nāk un kas pūš, un vada, mums ir pareizi jābrauc, nevajag braukt pret to visu, ja? Vajag Dievam padoties, pret pasaules straumu jāiet pretim, ja? Mēs esam pret strauma, kas iet šai pasaulē, kas tagad šķērsām pilnīgi otrādi atžgāni pretim, bet ne Dievam. Mums pat nav spēka iet pretim tam visam un uzvarēt to visu, ja mēs neesam kopā ar viņu. Un es te kādu dienu izlasīju, ko Bonke bija teicis arī par šo te, Richards Bonke, tas ir viens no lielākiem pasaules evaņģelistiem, un viņš bija salīdzinājis tādu, nu, tādu salīdzinājumu devis, zinat kādreiz, kādreiz Jēzus stāstīja salīdzinājumus, tādus piemērus stāstīja, nu, saviem mācekļiem. Nu, tagad mūsu evaņģēlisti, viņi pārņēmuši Jēzus šo ceļu, šo viņa šos mērķus, un viņi turpina cilvēkus glābt ļoti atklāti, ļoti ar visiem spēkiem, ar visu savu dzīvi, ar visu, kas viņiem ir. Viņi visu ir atdevuši, kā šajā līdzībā, ko Kristus saka, kas ir debes valstība. Šitas ir tā kā tirgonis. Viņš paņem ierauga šo te brīnišķīgo pērli, un viņš ir gatavs visu pārdot, kas viņam jau ir, jo viņš ir tirgonis, viņam ir pilns noliktavs ar kaut ko, bet viņš ir gatavs visu pārdot, lai iegūt šo pērli. Un cilvēki, kas seko Dievam, viņi atstāja daudz ko citu, un ir jāatstāj. Ir šīs te pilnās noliktavs bieži vien jāatstāja, lai ietu pēc šīs pērles. Bet es tā domāju, ka mums ir tagad tāds stāvoklis, ka varbūt šeit zālē sēž daudz cilvēku, kad mēs pasakam vārds pērle. Pērle. Nu, ir kas? Man tāpēc jāpārdod šitā baltā bumbulīša? Viņi nedomāja. Ir prāta nenāk, vai ne? Un tāpēc man patīk, kā Bonke, viņš zinot šo pasauli, vai ne? Dievs viņam dod citādu salīdzinājumu. Un man patīk, kā viņš saka, kad cilvēkam viss ir dots, viņš salīdzina ar šo izpletni, ar izpletni lēkšanu tādām lietām, salīdzina šo te savu glābšanos, ja? Šīs te savas glābšanas labā. Nav tā, ka vienkārši, ka tev ir dota šī iespēja glābties, un ka tas viss notiek pas no sevis. Tā nav. Mums ir teicis, ka Jēzus ir... Viņš ir paties ceļš. Tur nav melu. Patiešām tā glābšanās būs tādā ziņā. Patiešām viņš var izglābt. Un tajā glābšanās... Kas ir izpletnis? Man tas viss saistās ar to, ka izpletnis principā ir šis Kristus.
Mēs esam piedzimuši, mēs sakām, grēcīgā pasaulē un piedzimuši kopā ar grēku. Ar kādu grēku? Nepaklausību. Mums visu laiku gribas kādam nepaklausīt. Visu laiku darīt otrādi. Atžgānu visu darīt. Un mēs visu, mums pat ir tāda tendence, ka mums gribas tā kā pārkāpt likumu. Mums pat ir tādi tā teicieni latviešiem, ja? Kad, kā tur bija, kad zakts kaut kas tur labi garšo, tur kaut kas tāds, ja? Es nevaru atcerēties. Ja, un labāk aug, vai puķi nozaga, tad ir labāk augs, vai ne? Un visādas tādas lietas. Tāpēc mums ir ciemiņi, jūs latviski saprotat abi, ja? Ne, nav jau tulka, ne? Un tādas mums lietas, tā kā šī te grēcīgā daba rada savus izteicinu. Tie paradumi, kas ir paradumi? Paradumu kopums ir raksturs. Man tāds raksturs nevar izmainīt. Var izmainīt paradumus, var. Tad Kristus mums ir dots kā izpletnis, lai glābtos. Mēs zinām, ka vēlnu sātumu, ka viņu izmet laukā no debesu valstības. Viņš ir kritušais eņģels. Un ja mēs dzimstam zem viņa vāras, mēs esam arī tā kā kritušie, mēs krītam. Man šis salīdzinājums ar šo izpratni ļoti patīk. Mēs tā krītam, ja? Un tēvs redz, ka mēs krītam. Ko viņš mums dod? Izpletni viņš mums dod. Bet mums tās izpletnes ir jāuzvelk. Sabot, ja? Mēs sakam, ka Jēzus mums ir dods, ka mēs esam Jēzu. Nu uzvelc šo izpletni un tu būsi viņā. Bet tev ir viņš jāuzvelk. Tev ir jāpaņem šī glābšana kā, nu vismaz ar kaut kādu darbību. Vienkārši lūkšana, principā. Atstāt veco griba, atstāt veco dzīvi, griba būt savādākam. Griba būt savādākam, citādākam. Un tā ir tā glābšanas, tas sākums, vai ne? Bet mēs zinām, pat ja mums ir izpletnis, pat ja mums ir izpletnis. Nu, bet mēs krītam ar visu izpletni arī, vai ne? Un vēl tāds smaglums virsū, un vēl ātrāk krītas, tā kā man te ieteica te nobraukt, nošļūt pa Lemberga hūtē ar to, nu, kopā ar bērniem, ar to, es saku, man būs tāds pātrinājums. Es varu izskriet sauri tur tam picērijai vispārīgi. Jā, man būs baigais ātrums, lielais. Tad, kad tev ir smaglums, ir vēl lielāks ātrums, krist. Bet tev ir... Tu piedzīvoji vakar ar krēslu. Ne vakar mums interesanti iznāca, jā. Citi nezinu šo notikumu. Es teicu, vajadzētu tā kā iet sēdēt uz tiem krēsliem, jo visi pa malām, viena daļa pat bija pat iemanījušies, viena daļa klausītāji pat stāvēja aiz skatuves. Jūs zināt, tajā ēnā stāvēja viens bariņš pat. Tāpēc, kad vienkārši nebija panesams tas viss, jā. Un es saku, mūs ejam sievām, es saku, nu ejam sēdēt, tur tā saule jau ir, nu bet ejam kaut kā pasēdēt, tur, nu tomēr uz tiem krēsliem, tā muļķīgi izskatās, atveduši 100 krēslus un viss tukšs. Sadabūjām Dievs dēvam, beigās visi ir tukšas tā, visi kaut kur pa pakšiem, kaut kur pa krūmiem, visi tur kaut kur sēž. Nu, un arī, protams, paklausīgi sievieti, viņa iet sēdēt uz krēsla, bet tur bija jaunie krēsli un vecie krēsli. Un arī izvēlēs veco krēslu. Un arī izkrīt cauri tam krēslam. Varētu, tad es varētu izkrīt cauri. Bet arī. Un mēs viņu glābām. Mēs viņu glābām. Jā. Tad kritienis. Lai Kristu kopā ar šo te, ar parašūtu, ar šo izpleti, mums vajag vēl kaut ko darīt. Mums jānovāk šis te, nu šī te, tas kā to sauc, nezinu, es neesmu nekad lekus, bet es zinu, ka tur ir tāds kaut kāds. Kaut kas jānorauj, ja? Lai tas izplēst, lai viņš sāktu izplēsties vispār, ja? Un, mīļie, tas ir vārds. Tas ir vārds. Tev ik pa laikam viņš jānorauj, lai izplēst būtu izplēties. Lai viņš būtu izplēties, lai tu patiešām nekrisu tik ātri lejā. Ja? Jo tev vēl vajag to virzienu mainīt. Tev ir jānosēž uz īpašā pareizā vietā. Es tad klausījos par Ukrainu, nu, tiem kariem tur vai ne, tur ir ik pa laikam tiek tad šīs pasniedz tādu, nu, vietie iedzīvotāji, tantuki, homītes, vectētiņi, kaut kur sadabūši tāds aparāts, ka var nošaut lejā lidmašīnu vai ne, tad sēž mājās, tur skatās televiziju, pa laikam izšā un lidmašīnas krīt. Un tur krītās lidmašīnas, un tagad vajag izpleķņus tiem, nu, tiem zaldātiem, kas tur augšā tur vai ne ir. Un viņi arī, viņi kā, viņi, ja viņi ir kaut kādā tādā vietā, un kaut kāds vējš īpašs ir, ja,
Viņi vai nu viņus aizpūties līdz nu, viņu tam robežām, vai nu viņi nonāks ienātīgi no kā ar visu parašūtu, vai ne? Un par to vajag padomāt reizēm. Padomāt, kas ir tā glābšana? Tad mums vajag vārdu, lai šis izpatis būtu izplēsts. Ja bija vēl viena lieta, kas mums ļoti ir vajadzīgs. Ļoti ir vajadzīga mums arī šī vēja pūsma. Un to mēs nespējam tā paši reglēt. Mums vienkārši viņai jāļaujas, vai ne? Bet ir jābūt, lai tu būtu tur, kur ir šī vēja pūsma. Lai gan mēs zinām, mēs esam izprovējuši, mūsu mazā draudzīte izprovējusi, kā tas ir, ja mēs lūdzam par tornādo apstāšanos Teksasā. Par saviem draugiem mēs lūdzam. Kaut kāds 5 gadus atpakaļ, man liekas, vai 4. Mēs lūdzam nakts lūkšanā šeit, lai Jēzus Kristus vārdā apstājas visi tornādo, kas ir izsaukti burju spēkā. Un interesanti, tur solīja kaut kādas tās, nezinu, vai balles, vai kā viņš sauc, pie 20 kaut kādas tur tie cipari bija, vai ne? Un viņi jau gatavojas uz to, ka viņu nami būs sagrauti, nu kā jau vienmēr. Viņa lūdza par savas dzīvības glābšanu, bet nevienam nenāca prātā apstādāt tornādo. Nevienam. Un mēs lūdzām, un zinat, tur tikai bija kaut kāds divas vai cik tās balles bija, vienmēr savot ļoti viegls viss bija. Un bija apgājusi, tur tagad mēs vēl runājam, Teksas draugi bija atbraukši, ka bija tā apgājusi apkārt. Tas tur nādā bija tā, ka gājusi uz pilsētu un apgājusi apkārt. Mēs varam lūgt, svētais gars nāc, svētais gars pūt mani, vadi mani tai virzienā, kur man jābūt ir, vadi mani glābšanas ceļu. Un tas ir tas pats, ko mēs par Marku Jākovļā, mēs redzam, bet tā ir vadība no Dieva. Mēs varam izdomāt vēl kaut ko, bet ir jāpakļaujas tam. Mēs viņu ilgi neesam redzējuši, mēs nezinām, ko viņš dara tagad. Mēs nedaudz viņu tikai pazīstam, bet svētā viņu. Un mums jāsarbūt, ka tas ir vislabākais, kāds ir vajadzīgs. Lai gan mēs esam plānojuši citādāk. Un tāpat mums ir ar šo te glābšanās ceļu. Mums ir vajadzīga svētā gara vadība. Svētais gars sāk vadīt. Jā, mums ir šis izpatis, mēs lēnāk jau krītam, jo mēs vispār nu, par to savu dzīvi mazāk klūpam un krītam, jo te ir daudz gudrības iekšā. Un tu viņām paklausi, ja? Tu dzīvo savādāk, tu neklupsi un nekritīs tā. Tu nevari nekādā veidā izbēgt no šīs dzīves, no novecošanas, no tā, ka mums beigās ir tā, ka mēs šķiramies no šīs pasaules un no tiem, kas ir šeit šajā pasaulē. Mēs no tā nevaram izbēgt. No tā arī Kristus mums rāda šo savu dzīvi, ja? Ka var nodzīvot 33 gadus un izdarīt visu. Un var dzīvot līdz 100 gadiem un nomuļāt visu savu dzīvi, saproti? Arī tā var. Tas, ka tu kāds dzīvo ilgāk, tas nenozīmē, ka viņš tāpēc ir svētīgāks. Tas, kurš ir mazāk, tas ir kaut kāds nolādēts vai kaut kas viņam vēl ir. Ja? Viņš ir savu dzīvi izpildījis, piepildījis. Es tādu cilvēku pazīstu kristiešu. Viņi piepildīja, viņi atdeva sevi citiem. Viņi ir piepildījuši. Jautājums, kāpēc mēs domājam, ka šeit ir jābūt ilgi. Mums jābūt šeit izdarījušiem visu, kas jāizdara. Tas ir cits jautājums atklāj. Ja? Kristus ir mūsu izpletnis. Mums ir dots šis te izpletņa turēšanas spēks. Un mēs vēl vajadzīgi šis vējš, lai mēs pareizi piezemētos. Lai pareizi piezemētos, pareizā vietā. Un šis vējš mums to atļaus. Redzat, ir dažādas lietas, es tā domāju, kad mēs krītam no lidmašīnas. Tagad tu tagad nezini, kā nu tur noraut to visu, ko nu tur darīt. Un jo viņš arī viņu var vadīt nedaudz šo te, cik es zinu to, vai ne, šo te aparātu visu. Bet es teiksim, neprotu viņu vadīt. Ja? Tad kurš labāk varētu glābties, ja teiksim, es braucu ar lidmašīnu un krītam? Protams, tas, kurš prot vadīt, ja? Un tāpēc Dievs mums māca, viņš māca caur dievkalpojumu, caur to, ka mēs nākam uz draudzi, kā vadīt savu dzīvi, lai mēs pareizā vietā piezemētos, pareizā vietā. Tas ir mūsu izpletis un šis ceļš, Kristus ir ceļš ar svēto garu, ar Dievu vārdu, ceļš, kas ved uz šo dzīvību. Ja? Mums nevajag to sajaukt. Un mēs tajā pašā laikā, mēs esam tie, kas var palīdzēt arī citiem tur nokļūt. Tas ir interesanti. Kā tur tas izpletis darbojas, to es nemāku pateikt. Es jau tik tālāk neesmu aizdomājusies, bet mums ir vēl citi arī jāglāb. Mēs varam arī citiem palīdzēt ar visu to, ka krītam. Ar visu to, ka krītam. Zini, kas saka, mjahka prizimļēņa. Kaut nu tā būtu mums, tāda mjahka prizimļēņa. Jā. Un pareizā vietā, tur, kur nav ienaidnieku robežas, esam pie savējiem. Jā. Tas ir ļoti svarīgi. Un Kristus mums ir dots tāpēc.
Mēs pieņemam Kristu savā dzīvē. Un tas nav tā, nu tagad es pieņēmu Kristu, noskaitīju lūkšanu, viss ir kārtībā. Nē, tāpēc Dievs ir radījis draudzes. Tāpēc Dievs ir devis ganus. Tāpēc viņš ir devis kalpotājs, ka mums vēl ir vajadzīgi šie palīdzība. Un tas ceļš vēl ir ejams. Tas nav tā, ka uzreiz tā viss notiek pats no sevis. Nevajag sev mānīt. Es pieņēmu Jēzus Kristu par savu kungu, viss kārtībā uz debesīs. Tu māni sevi, palas vairāk par debesu valstību, tur tā nav teikts. Tu var būt pat kalps, kā mēs runājam, jā, pa Mateja 25. Nodaļu, Lukas 19. Nodaļu. Tu pat varbūt ir kalps, tev pat varbūt ir talanti, tev pat Dievs ir uzticējis kaut ko, bet tu var ietīt visu sviedrautā. Redz, ka man sviedri tagad teikšu šodien. Es sludināšu pēc kādu laiku par tiem sviedrautiem. Man šodien vienkārši, nu, pēc vakardienas kaut kā, es neesmu gatava par to runāt. Tas ir diezgan tāds smags temās. Varbūt mēs nosim tur vairāk būs kalpotāji kopā un par sviedrautiem. Kāpēc ir tie sviedri? Un kāpēc, kad ietin sviedrautā, tad Dievs saka, tu nekrietnais kalps. Un viņš izmet ārā. Kaut kas interesanti. Ja? Mums ir dots daudz kas. Mēs esam bagāti Kristu. Un pareizi vakar, kad Marks Jakuļovs teica, ja, kad viņš uzsvēra uz to, kad dāvanas tiek dotas kur? Garā. Garā. Nevis tikai ledusskapjus, mašīnas, mēbeles, ko mēs tik gribētu, ja? Jaunas drēbes, oj, kāda man svētība, jauna jaciņa. Dievs svētī. Dievs man svētī. Sirdī, izmaiņas manī kaut kāds. Tas ir daudz svarīgāk. Tas ir, jā, viņš iepriecina bērnu, bet tas nav tik svarīgi. Jūs taču arī nedomājat, ka jūsu bērna dzīve mainīsies no tā, ka jūs nopirksiet jaunu mašīnīti. Plasmas mašīnīti iedosiet. Viņa dzīve mainīsies. Tu taču zini, ka tā nav. Tāpat ar mums ir. Vai ne? Garā viņš dod dāvanas. Man ir prieks, ka mūsu bērni pēc šīs vasaras nometnes gāja uz Jūrmalu un debesīm rādīja, rakstīja uz, ar akmentiņiem izlika Jūrmalā šīs 9 gara dāvanas. Vajag paņemties, kas tās par dāvanām? 9 gara dāvanas ir. Mums ir jāmācās vadīt savu izpletni, saproti? Un tevi jāmācās, tāpēc jānāk uz Bībeles studijām, ir jāgrib nākt uz lūkšanām. Ir jāk tāpēc, ka nu, tevi ir jāpiedalās savā glābšanā, tevi ir jāpiedalās. Nav tā, ka tas viss notiek tā pilnīgi bez tavas piekrišanas, ka tā kā robotam. Tā nav. Bet Dievs ir brīnišķīgs pat ceļām. Viņš mūs iepriecina, viņš mums rāda dažādas lietas, viņš mūs izmaina mūsu dzīvi. Un ir lietas, kuras tu nevari pats nopelnīt, tu pats nevari neko izdarīt, bet viss notiek. Un te mums reizam liekas, ka tas ir pats galvenais, šie brīnu paši galvenie. Nē, no tas tā nav, tas vienkārši ir tāds uguntiņš, ka tev Dievs saka, jā, tu pareizā virziena, zini, ka lidmašīna, kad laižās lietu, tur ir tāds uguntiņš, tāds virziens pareizs, jā. Un te es gribētu varbūt palūkt, varbūt tieši par šo svētā garu vadību, jā. Un kā svētais gars daudz ko dod cilvēkiem ļoti interesantā veidā. Tu ir nāks Egils, lai es lūdzu palūkšu Egilu pastāstīt viņa liecību, jā. Visi, kuri bija uz konferenci, amerikāņu konferenci? Lielāko tiesi bija, jā. Un mēs tur dzirdējām par tādām dažādām lietām, tad konferences nosaukums bija šī laika dēļ, tu esi piedzimis šī laika dēļ, laiks un tu un tavas dāvanas, tavas aicinājums. Un Dievs atbild šādās konferences, uz konferencēm ir jāgrib iet. Uz konferencēm ir jāgrib iet, un tie atkal ir tie kaut kādi groži, atkal kaut kur vada, tev kaut ko sakārto, tev palīdz, ir atbildes uz teviem jautājumiem, uz to, ko tu esi lūdzis, tu ikdienā kaut kur neesi dzirdējis, bet tad tev ir jāatbīva laiks 2-3 dienas, un jānoliek viss nost, un klausies rabam ausim, Dievs, ko tu saki, antēnas uzstēlē, un saki, nu, tu taču man atbildēs, varbūt atbildēs, šis dievkalpojums pagāja neatbildēja, varbūt nākamā, un tev ir jāgrib sadzirdēt, izslāpušajam, izsaukušajam Dievs dod. Un tad paklausieties, kā Dievs Dievu atbildīja Egīlam interesantā veidā. Viņš pēc konferences gan to beigās sadzirdē, bet slava Dievam, ka sadzirdē. Labdien. Nu, īstenībā ar šiem amerikāņiem sakarā man divas liecības ir. Un pirmā ir tāda, un kadreiz tā patīk, kad mācīties Valdis Zivarts no Kuldīgas teica, viņš tur stāstīja par cilvēkiem, kas ir labprātīgi, kur strādā pie kāda ļoti turīga vīra, kristieša, un ka viņš bija nolēmis tiem saviem tiem strādniekiem, kur ir ļoti labprātīgi uzcelt mājas. Vienkārši pavelti uzcelt mājas. Kā atlīdzību par viņu darbu. Labprātīgi. Un
bija situācija, kad Edvards ar Oskaru savā starpā sarunājās par to, nu, kurš vedīs amerikāņus atpakaļ uz lidostu. Un es tur piegāju klāt. Un mans tas iekšējais stāvoklis bija tāds, ka, nu, jā, Edvards vienkārši tā ieteicās, nu, varbūt, ka es varētu aizvest man. Es, jā. Un es reiz saprotu, cik tas būs grūti pa nakti jābrauc, un viņiem no rīta jābūt lidostā agri. Četros, un tad pēc tam jābrauc vēl uz Vecmila grāvi, pēc cilvēkiem pakaļ, pēc produktiem un atpakaļ uz šajien. Es saprotu, ka būs ļoti, ļoti grūti, man tas gribēsies gulēt, miegs nāks. Bet es teicu, jā, tā labprātīgi. Man bija iekšā tāds prieks, nekāda pretestība, viss ok. Un es neko par to negaidīju pretī, neko es nedomāju, vai man būs kāda atlīdzība par to, nekas. Un man sieviņa brauc man līdzi. Un tad man bija daudz vieglāk, viņa angļu valodu labi saprot, un viņa sarunājas ar šiem kalpotājiem un vieglāk braukt. Un man bija ārkārtīgi nobrauktas riepas uz mašīnas, un pa ceļam tur bija spēcīga migla, un lietas bija nolīs, un vecākais no šiem kalpotājiem Dīns, tātad, kuram palika 77 gadi, es jūtu, ka viņam bail, viņš sēdēja priekšā man blakam, un uz tiem līkumiem, un es jūtu, ka viņš ieķerās sēdeklī un turās, ka viņš bīstas. Un mēs uzspējām laicīgi visi, paliku vēl stundu, lieku pāri, un mēs aizbraucām uz Vecmilgrāvu, un tur vienu stundiņu mēs gandrīz pagulējām, un atbraucām atpakaļ uz Ventspili, un viss it kā beidzās labi. Nogrums bija ļoti liels, gulēt gribējās. Un pagāja dažas dienas, un viena no tām riepām pavisam tāda, nu, kad laiš gaisa ārā un katru dienu jāpumpē un tur nav ko lāpīt vairāk, nu, pilnībā nodilis, tas pārējais arī. Un es vienojos ar savu sieviņu, kad jāpērk. Es eju uz veikalu un jautāju pārdevējiem, priekš tā busiņa riepas, un, bet, nu, ne tās sliktākās, nu, ne ķīniešu, bet, nu, drusiņ labākas. Nu, un viņš tur saka man tādu cenu, tur daudzos simtos eiro, nu, ka viņš pa vidējas klases riepas neko lētāk nevar piedāvāt. Un es laikam, es nezinu, kā tas no malas izskatījos, bet laikam es tāds sejas izteiksmi man bija, ka, nu, viņš gaida atbildi, nu, ko darīt, vai pasūtīs tas riepas vai nē. Un viņš uz mani skatās un jautā, tev pavisam nav riepas, es teicu, nu, man ir galīgi beigtas. Un viņš saka, pēkšņi, man sveši, pilnīgi sveši cilvēks. Viņš saka, tu zini, es noņēmu no savu busiņu riepas, ar kurām es braukāju pa ziemu. Ziemai viņas, nu, īsti labas vairs nav, bet vasarā viņas ir lieliskas. Es tev atdošu tāpat viņas pa velti. Un saprotiet, tajā brīdī es saprotu, es jūtu, ka tas ir mans tēvs debesīs. Tas nav tāpat vien. Tas ir mans tēvs debesīs. Viņš zina manu vajadzību. Viņš redzēja manu atvērto sirdi tajā brīdī, kad es biju gatavs pakalpot. Un jā, un tad man šīs riepas ir uz mašīnas, un es esmu priecīgs un laimīgs par to. Bet, nu, tās ir tās lietas, kas to piemestas. Kas to piemestas. Un tad šīs izmaksas man bija 10 kāršas mazākas, nekā, nu, tur man piedāvāja par 300 eiro riepas, un es tur samaksāju kaut kādu, nu, 30 eiro tur pa montāžu balansēšanu, tur vēl pa dažām citām lietām. Tās ir piemetamās lietas. Tas ir viens. Atcerieties, jau vairākus gadus atpakaļ, es stāstīju par to, ka Dievs man deva tādu vīziju, ka garā es saredzēju tādu, es sapni redzēju, un arī garā tādu parādību, kad, nu, griežas vienkārši mehānisks tāds ritens, uz kuru ir nostiprināta magnēti, un viņš pats griežas, un es domāju, tas tak nevar būt. Tas ir muļķības, tas pēc mužīgā dzinēja izskatās. Un pēc tam darbā es tur sarunājos ar saviem kolēģiem par dažādām lietām, un mans tas... Draugs metinātais, neticīgais cilvēks, kurš apgalvo, ka viņš netic ne Dievam, ne vēlnam, viņš saka,
Jā, YouTube ir tiešām, nu, kad ir iespējams tas, nu, nav efektīvi, bet griežas, jā. Un es paskatos internetā, jā, bet pilns taču ar visu kaut ko. Un es domāju, bet kāpēc man Dievs to rāda? Un es arvien dziļāk tajā visā tur gāju iekšā, to informāciju pētīju. Un tad es papētīju arī vēsturi par Nikolā Teslu un citiem talantīgiem inženieriem, izgudrotājiem. Jā, ka tātad šī brīvā enerģija ir iegūstama, tikai magnāti to slēp no parastās tautas, jo tad viņu rokām zust monopols un ļoti liela līdzekļa. Un tagad šo tēmu cilvēki ar Skype starpniecību, ar videokonferenču starpniecību ir attīstījuši līdz tādam līmenim, ka tulīt, tas jau būs pieejams visiem, kam ir nu, nedaudz sapratne par tehniku. Bet tur ir dažādi tie novirzieni. Un es jau ķēros klāt un eksperimentēju lēnā garā vairākas gadus no vietas ar dažādām ierīcēm. Un tie rezultāti nav nekādi iepriecinoši. Jo patentos ir parasti tā, patents ir, izgudrojums ir, viņš tiek parādīts, komisija viņu skatās, apstiprin, jā, tas darbojas tiešām, bet tur viss netiek norādīts līdz pēdējiem sīkumam. Tur kaut kādi pamata elementi, bet pats tas, pati tā oga, tas āķis, nu nav, un bez tā tu nevari. Ja tu nesamaksā par to patentu, tu nevari viņu pielietot vienkārši. Un tagad ir vairāk tie novirzieni tādi, kas ir ļoti perspektīvi un kas man šķiet, nu lūk, no šiem viens ir īstais. Kur tad izvēlēties? Un es nevaru saprast. Un viens bija tāds interesants, un man pa galvu dažādas domas un te konferences laikā. Un es dzirdēju tas vārds. Kā tu klausies? Atkal Bībelē rakstīts. Tu dzirdi, bet kā tu klausies? Un es palaidu šos vārds graus un viļņošanās efekts. Tad, kad iemet akmenu ūdenī, apkārt rodas šie viļņi, kas pamazām izplešas, izplatās ar vienu tālāk. Un fizikā ir ļoti tamlīdzīgi. Ja pa kaut kādu vadu, teiksim, plus strāvu, tad magnētiskais lauks viļņu veida efektā pamazām izplešas apkārt. Nu, tas notiek ārkārtīgi ātri, bet ne momentāni. Jo pilnīgi viss pretojas, vide pretojas. Arī rakstīts ir. Debesu valstībā ar spēku jālaužās iekšā, ar spēku, bet tā ir līdzība, jums jāpieliek piepūle, lai nokļūtu debesīs, piepūle, tas tāpat vien neatnāks. Un vide pretojās, un vienā tātad no šīm ierīcēm ir tieši šis efekts izmantots, tur savstarpēji mīja darbība ar šo viļņošanās efektu. Un es kā vien no tiem, kā vien no perspektīvākiem biju izvēlējies, bet jaņem kaut kas viens, jo visu uzreiz nevar darīt. Nav iespējams visu uzreiz darīt, un es nespēju izvēlēties. Un pēc konferences, pēc tam, kad viņi bija aizvesti šie cilvēki, bija aizlidojuši jau mājās, un mums tas sanāca tāds sarunas, un tie vārdi tik izteikti, un man uzreiz tā kā āmurpapieri, balāts, viļņošanās efekts, tas ir īstais. Es neklausījos pietiekami labi. Es dzirdēju, bet es neklausījos. Saprotat, par ko es runāju? Tagad visiem nāk miegs, arī viss man nedzird tagad. Dzird, bet neklausās viena daļa. Un tas ir tā. Un manī tas izraisīja tādu, kā lai pasaku. Ja kaut kas ir ļoti nozīmīgs, kaut kas kardināls dzīvē kadreiz mainās, un Dievs tev pasaka, ej un dari to, bet ir bailes. Un es tad parasti lūdzu Dievam, lai viņš apstiprina. Un Dievs apstiprina. Vēl vismaz divas reizes, trīs reizes ir no Dieva pateikts. Jā, es zinu, man tur jāiet. Es tur eju, un viss būs. Viss durvis vaļā, un virziens ir pareizais. Un tas mani izraisīja apmēram tāds pašs sajūts. Tas ir īstais. Un tur nevajag tik ļoti liels ieguldījums, vienkārši tur vajag darbu, un varbūt kā dombiedra, ko kopā to darīt. Nevelti man Dievs to parādīja. Es vienkārši esmu pārliecināts par to. Ja Dievs to parādīja, ja es iešu uz to, viss notiks. Viss. Siltums mums būs jebkurā gadījumā, un arī tas ir brīnums, arī tā ir atsevišķa liecība. Siltums mums būs jebkurā gadījumā. Bet tuvākā nākotnē, nu, es neņemos prognozēt, cik tuvākā nākotnē, varbūt tas būs gads, divi vai pieci, bet
šis siltums, kas saistīts ar brīvu enerģiju, noteikti būs praktiski bezmaksas. Jā. Tāpēc, ka viss pieder Dievam. Viss enerģija pieder Dievam. Amen. Nu jā, Egils nepateica to, jā, mēs te runājamies, viņš to tieši teica, viņš tā kā tajā jau kādā trešā dienā pēc tās konferences, vakarā, viņš un arī tu vēl domāji, vai braukt atpakaļ vai ne? Es saku, vajag atbraukt atpakaļ. Viņš tā kā, nu tā kā vēl vakars tā. Bet viņš atbrauc labprātīgi atpakaļ. Labprātīgi, Dievs jūt labprātību, saproties, ja? Kad tu dar kaut ko Dievam, dar labprātīgi. Tad tu iegūsi šo brīvu enerģiju. Jo tas ir tas viļņošanas efekts, tas ir tas, tur ir iekšā enerģija. Kā? Viens uz otram padodam. Viens dara, otrs palīdz, atkal nākamais, labprātīgi. Vilnis, tas ir labprātīgi. Un es saku, mēs kaut ko tur runājam, viņš vēl teica, kaut kā viņš pieminē to, ka viņš vēl viens cilvēks tur varētu, varbūt un cits draudzis, varētu tā kā pakonsulties ar šito lietu. Un tas varbūt, nu, tas viņam varētu pateikt, vat, kuri no šiem atlasītajiem tām iespējām būs tas īstais. Bet, jo Egils bija atlasījis, bet viņš nezin, kurš īstais. Viņš zina, ka Dievs var parādīt, kurš īstais, lai nemaldītos par tām vairākām iespējām. Un viņš tikko to izteica, un pēc tam tūliņi mēs runājam atkal par to, cik jauk Dievs te visu darīja, ka mēs te visus gāju runa par sienām, par mūsu labprātīgo darbu, ka mēs pārgluši līdz cikiem te naktī te visu gāju runa par debesu valstības celšanu. Nu, tad šīs vietas iekārtošana. Un viņš teikja uz pats, galvenais, viņš pats stāv. Mēs tā priecamies, jā, un redzam, ja mēs nebūtu šito vēsturis, tad nebūtu tas arī, vai ne? Jo mums amerikāņi beigās paši tajā naktī, kad brauc projām, iedeva mums kādu summiņu, ko mēs nebijam gaidījuši. Tas nozīmē, ka mēs varēsim vismaz šajā zālē šoziem mēs vairāk nesalsim. Un iedomāties, kā tas ir, mēs gribējām nokrāsot tikai šo sienu par godu konferencē. Nu, lai tā priekša tā kā. Bet mums bija logi ielikti un nebija tur aizdara viss jau vēl. Un tas bija liels darbs. Un vīri labprātīgi, ar lielām grūtībām, atliekot visu citu nost, atstājot ģimenes, atstājot visas savas biznesa, Oskars vispār biznesa atstājot gandrīz nedēļu. Un viņi beigās ne tikai aizdarīja tos logus ciet, bet arī to sienu nokrāsoja. Bet zinat, ko tas nozīmē, ja tā siena nokrāsot, tur jau liksos radiators. Siena ir sagatavota darbam. Cits citam pakārtojās, ja? Un šo mēs viņš tā kā spriežam, un Egils saka, jā, viņš saka, viļņošana, ko viņš saka, es zinu, kurš tas īstais ir, es to saku, nesapot, kas ir īstais, nu, viņš saka, nu, no tiem, ko es atlasu, es zinu, viļņošanas efekts, es saku, Egils, par to otrajā konferences dienā pusdienu runāju, ka iemet akmenu, sākas viļņi, kā tu nedzirdēji, tev Dievs atved pusdienu no konferences, un tu nedzirdēji. Savu cik uzmanīgi, Dievs atbild, varbūt viņš domāja, ka viņam atbildēs Dievs ar tik pa gudru inženieri. A Dievs viņam atbild. Konferences laikā, kur runā par Esteri, kas piedzimus īstajā laikā, tāpēc, lai kaut ko izdarīt. Saprot, mēs esam mērķi cilvēki. Mums ir dot šis izpēc, lai mēs šeit dzīvē vēl te pagrozītos, būtu te vēl laistos lejā, glābtu sevi, glābtu citus. Atstāt šajā pasaulē kaut kāds īpašas izmaiņas, tādas, ka šeit, nu, izmaiņas atnāk cilvēkos, es varbūt kaut kādā enerģijā, vēl kaut kādās tur darbos, es nezinu, kur vēl, ja? Un mēs citam palīdzam. Man liels prieks arī, kad mēs šo te pasākumu veidojam, ka tur arī tur tādi, nu, sponsori parādījās dažādi, es pat nezinu, vai es drīkstu tos vārdus nosaukt, ja man papriekš jāsazinās, vai ir kādreiz sponsori, kuri negrib, ka viņu vārdus izpauž, bet es gribu teikt, lai Dievs viņus svētī. Un es gribu pateikt, ka šeit pilsētā ir vīri, kuras es domāju, ka nav nekādas saiknes ar Dievu, bet viņi ir Dieva vīri. Izrādās, ka viņi lūdz katru dienu Dievu, ka viņi katru dienu lasa bībali, tādi vīri, kuriem 500 eiro nav neko 500 lati. Saprot? Kuriem lielas lietas grozās apkārt. Izrādās, ka viņi arī meklē Dievu. Tas nav tā tikai, ka mēs to darām. Un tas ir brīnišķīgi. Tas man priecē. Tās ir mūsu lūkšanas arī bijušas, lai šīs pasaules varenie Latvijā,
tā ir zemē, ko Dievs mums ir devis, lai te viss mainās, lai mēs kļūstam par kristīgās kultūras citadeli, lai šī ir vieta, kur cilvēki glābjas no visas pasaules, ka viņi var braukt uz šejienu, un ka mūsu likumdošana, mūsu kaut kāds šajā zemē, kaut kāds lietas dos iespēju, pat ja visur citur dzenās par kristietību, dzenās par to, ka mēs ejam pakaļ krustam, tad šī būs vieta, kur varēs paglābties tajā laikā, kamēr tu vēl ar to savus parašūtnēs ticis galā. Ja? Slaud Dievam. Mēs kalpojam, mēs daudz lietas daram arī manā dzīvē, tā ka es arī, es teiksim, zinu, ka ja es nekalpot, nedarīt, nebūtu darījusi daudz lietas savā dzīvē, nebūtu atstājusi dēļ šīs pērles kaut ko, es arī, man būtu dzīve noteikti, es nezinu, vai es vispār būtu dzīve, godīgi sakot, un varbūt es būtu nodzērusies, varbūt es būtu, nezinu, kaut kur, kaut kas man būtu noticis vēl, un mani dēli ar noteikti nebūtu šeit un neslavētu Dievu, un viņi nebūtu tie, kas šodien ir. Un tās ir īpašas lietas, ja, ka tu atdod sevi, tāpēc Dievs saka, dzenies pēc debes valstības un pārējo tev pieliks Dievs klāt. Pārējais lietas ir, tā kā mēs sakām, pieliekamās, bet mēs bieži, kā es smejos, kā Ventiņi saka, mēs sitamies pa pieliekamo un ejam pie galda. Ja mums bail, mēs pa kluso kaut ko tur tā pačubināsim, bet Dievs saka, bet tev galds ir uzklāts, ir pa priekšu tur un tev nav pieliekamā visu aiznesīs. Mēs tur neejam, mums ir bailes. Ja mums ir iestāstīts, ka tu esi sisenīts, tu nekas neesi. Kā tad mums var pastāstīt arī, kā tev Dievs dod Dievu to, ko tu vispār iedomāties nevarēji, ko tu ilgi gaidīji, gribēji? Labdien! No tas par to, ko es gaidīju un gribēju, tad tas ir dzīvoklis. Es jau esmu tev liecinājusi par dzīvokļu jautājumiem, bet, nu, Dievs ir varens, un viņš tās lietas ved jau citā līmenī. Kādu laiku, kādus dažus gadus atpakaļ es liecināju, kā Dievs caur vārdu un caur tādu ieiešanu mierā dev man to dzīvokli, kur es īrēju tagad. Un tas bija no Hozejas grāmatas, 5. sastās nodaļas, tur bija par Dievu tautu, ka viņi paši saviem spēkiem visu kaut ko darīja, bija nepaklausīgi Dievam, jo darīja pēc savas prāta gudrības. Un beigās, 5. nodaļas 15. pantā bija rakstīts, ka Dievs tā saka, es aiziešu atpakaļ savā vietā, kamēr viņi atzīs savus pārkāpumus un meklēs manu vaigu, kad viņiem klāsies ļauni, viņi meklēs mani un sacīs. Un tad nu te ir 6. nodaļa. Nāciet atgriezieties atkal pie tā kunga, viņš mūs gan ir saplosījis, viņš mūs arī dziedinās, viņš mūs ir sacitis un viņš pārsies arī mūsu brūces. Pēc divām dienām viņš mūs darīs jaunu dzīvības spēka pilnus, trešajā dienā viņš liks mums piecelties, lai mēs dzīvotu viņa vaiga priekšā. Un tajā laikā es arī pati ļoti izmisīgi meklēju sev dzīvokli, man bija pieejams internets, un es viņu pārbaudu ik pēc pāris minūtēm, bet beigās nekā es nevarēju, viss slīdēja garām, arī 5 minūtes ielikt sludinājums, viss tas jau ir aizņemts. Un tad es iegāju mierā, un pēc, tieši tā, kā šeit ir rakstīts, es iegāju mierā, un pēc 3 dienām, tad pats sludinājums, kas ir nostāvējis veselu dienu, izrādās brīvs dzīvoklis ļoti lēti. Tā ka tas bija apmēram tā kā Dievs apliecina caur savu vārdu. Un arī šajā gadījumā Dievs apliecinājās vēlreiz tieši caur šo pašu vārdu, ka Dievam ir savu kārtību, kā viņš runā uz mums. Un tas ir caur tiem cilvēkiem, ko viņš noliek virs mums un caur savu vārdu. Manā gadījumā, ka es lūdzu, es zināju šo Dievu principu, man tikai izteikts negaidīts piedāvājums, kurš nebija tāds standarta dzīvokļu pirkšanas variants, bet savādākā veidā, un es nevarēju saprast, vai vispār tas ir iespējams, un vai nevarētu sanākt kādas problēmas. Un mums te bija tikšanās draudzē, un es lūdzu, lai Dievs runātu caur mācītāju. Un kaut kā nesanāk, un, vispirms, un es vienkārši šķirstu Bībeli, un es atrodu šo vārdu, un pēc tam šī saruna notiek, un tā kā ka jā, nu varētu mēģināt šo. Un šis jautājums bija par to, ka man gada sākumā sanāca, ka negaidīti tiek pacelt dzīvokļu īres maksu no saimnieka puses. Es tā domāju, nu varbūt tiešām varētu beidzot
izbeigties šis pārvākšanas variants, jo tas jau vilk uz to, ka man atkal būtu jāmeklē jaunas dzīves vietā, atkal visādas klapats, varbūt tie, kas ir pārcēlušies, varētu mani saprast. Un es jau sāku domāt, nu varbūt ir iespēja kādu kredītu paņemt, aizejot uz banku, tur izrādās, ka nē. Un mana māsa, Sanita, dievām māsa, Dievs caur viņu tā kā runāja par to, ka mums šeit bija arī viens cilvēks, kas ir pārcēlies, nāca uz šeit arī māsa Dievā. Viņa ir pārcēlusies citā vietā, bet viņai bija šeit dzīvoklis, kur viņa mēģināja pārdot, bet ļoti neveiksmīgi, nekādīgi neizdevās. Bet tas nebija standarta pārdošanas variants, ka tas ir privatizēts dzīvoklis. Nu, lai it kā es viņai piezvanu, varbūt es vismaz varētu īrēt šo dzīvokli. Nu, it kā nē, es piezvanu, bet it kā viņa tā kā nevēlas, viņa vēlas to dzīvokli pārdot. Un beigās, māja sākumā, šī sieviete pati man zvana un piedāvā, vai varbūt es vēlos šo dzīvokli, un vai varbūt es viņu vēlos pat pirkt šīs īres tiesības. Un tas arī bija tas jautājums, kurš neskaidrs, jo tas nav standartā, tas nenotiek. Tā kā parastā, ka tev ir nauda, ka tev ir kāds hipotekārais kredīts, vai tā tas nenotiek. Tur ir dažādas nianses juridiskās. Un es padomāju, es lūdzu šo atbildi no Dieva, un tad es riskēju. Un tas ir nonācis tik tālu, ka tagad man pašai ir savs dzīvoklis, nu, kā saka, nu, viņš nav privatizēts, bet, nu, tas arī nebūtu tas svarīgākais, ka Dievs man ir nodrošinājis ar dzīvesvietu un vēl pagodinājies, ka visa šī procesa laikā liekas, ka viņš vilkās, it kā, nu, nenotiek tā, ka viss gluda, bet beigās šī procesa laikā summa palika vēl lētāka, un galvenais arī likās tas, ka bija nepieciešama diezgan tāda tomēr summa pirmajai iemaksai, kuras man nebija. Es zināju to, ka kredītu kaut kādu hipotekāro, tas arī vispār nav iespējams, un es arī īpaši nevēlos kredītu. Bet beigās izrādījās, ka man ir pieejama tieši šī summa parēķinot, ka man tikai iedot šī summa no mana radinieka viena. Tā kā Dievs nodrošināja, ka man ar dzīvesvietu. Tajā laikā, kad es kalpoju viņa namā, tikmēr viņš rūpējas par namu man. Manu namu. Jā. Tas, kas varbūt ir, nu, nav tik tu katē bijis, bet viņai tās, nu, tā problēma ar dzīvokli tiešām bija ļoti smaga. Ik pa laikam paceļās šis jautājums, ka atkal jāpārvācas, ir mans bērniņš vai ne? Un atkal tev ir vajadzīga jauna vieta, un atkal tu nezin, kur dabūt, un ne par visu tu vari samaksāt. Un mēs jau te, nu, vijām ir lūguši, vai ne? Un es griezies pie Dieva, saka, Dievs, nu, kā te tā kalpotē? Nu, viņa tā kā, reizam, tā kā traka pa to namu te ņemās, vai ne? Un visu, ko tik vajag darīt, viņa visu grib darīt. Un es saku, tās taču varētu pagodināties, taču varētu tomēr tajai meitenei kaut ko iedot, vai ne? Lai gan es redzu, bet kādā veidā, jo, nu, kā tas vispār iespējams, nevar saprast, ja nauda nav, kredītu paņemt nevar, un tā, nu, kā tad vispār to nokārtot? Bet redzat, Dievs Tēvs atrod veidu, kā var nokārtot. Un tā summa, kas bija no sākuma latos, tā parāda, beigās tas cilvēks nolaida uz eiro. Tas ir diezgan, nu, tāda... Es saprotu, tas ir diezgan tāds īpašs samazinājums vispār ir, ja? Negaidīts pēkšņi tev pasaka, nē, eiro. Un ne, un tev no paciem nokrīt atkal tāda liela atbildība un šī te maksāšanas tā lieta. Bet kā te ļoti, ļoti akurāti savos pienesumos, savās desmās tiesās, un debes tevs savas lokas netur īpašs ciet. Mums ir atslēga, ar ko viņš atslēgt. Un tā tieši ir pienesuma arī. Ne? Mēs nevaram neko nopirkt, mēs nevaram, es neticu, ka Kati pa šo laiku būtu, teiksim, saziedojusi dzīvokļa summu. Tas ir muļķīgi un stulbi runāt. Dievs vienmēr iedod mums to, ko mēs nevaram vispār. Tas tā kā mūsu bērniem, ja man mazais mazdāls man uzdāvinās konfektīti, vai, teiksim, iedos bučo omai, tad ko oma gatava aiziet uz veikalu un nopirkt mašīnīti, tā kā viņš saka, to ar pulti vadā. Man tā maksā ne jau lats 50 vai tur eiro 50, ja? Bet oma ir gatava. Viņa izvilks pēdējo kapēku, ja viņai būs. Ja? Un mazdēlam tā kā šausmīgi to vajag. Ne? Un viņš tik labs, tas mazdēls. Un tāpat tās ar mums ar debes tā. Viņš mums dod vairāk, nekā mums vajag. Vairāk, nekā mums ir. Lai parādītu, ka viņš ir tēvs.
Galvenais, lai mēs to atkal redzētu un saprastu un pateiktos. Un kā mēs zinām, mēs nevaram, mums nav jēga šodien pienest Dievam upuru par grēku. Atceraties to, ja? Man dažkārt cilvēks ir prasījis, man ir, es esmu sagrēkojis, man varbūt upurs jāpienes. Nē, tavs lielākais pienesums Dievam būs lūdzu piedošanu par to. Un gribi mainīties. Nevajag dzīvot ārpus likuma. Jo es zinu, ka dažkārt ir pat tāda, tā kā velns tev turčais važās. Visu laiku būt ārpus likuma. Visu laiku darīt kaut ko pilnīgi otrādi. Nevajag to. Nožēlo. Un ej atpakaļ pareizā vietā. Kā nu tiesos princips Dievs te dod. Nevajag viņu speciāli pārkāpt. Tas ir viena lieta, tu to nezini, bet ja tu to zini, tad piedošana, lūdzu Dievam piedošana, viņš piedot tev, un tu būsi atkal savā parašūtā iekšā. Parašūtā visi caurumi tiks aizlīmēt tuliņ ciet. Un tu nenolaidīsies ātrāk, un nekas nenotiks, saproti, ja? Bet tas tev jādara pašām. Tev jāgribi to. Amen, viņš ir brīnišķīgs Dievs. Viņš ir vienreizies Dievs. Un viņš mums nav visu uztaisījis par robotiem, saprotiet? Nu viens mums nekā negrib, mums gribētos, nu tad glāb mani. Bet viņš ir mums sadarbojas, jo viņš mums uzticas. Viņš mums uzticas. Un viņš zina, ka mēs neesam nekādi muļķīgi plasmasas cilvēciņi. Mēs esam gudri. Mēs esam spējīgi mīlēt. Mēs esam spējīgi piedot. Mēs esam spējīgi būt lēnprātīgi. Mēs esam spējīgi būt pacietīgi. Mēs visu to varam kopā ar viņu. Amen. Jo mūsu gars mainās. Mēs varam... Cilvēki, man te daudz tādi, kas ir šajā zālē, kuri no sākuma, kad dzird pa desmām tiesām, tad ir, šī ir draudzē nav ko nākt, te pa desmām tiesām runā, visu naudu atkal spiež ārā, tā jaunā paudze, visu naudu spiež ārā. Bet mēs, ja mēs zinām, un ja mēs esam Dieva noslēpumu turētāji, Dieva noslēpumu turētāji, Un Dievs saviem mīļajiem atklāja, kur ir viņa atslēgas. Kur ir šīs atslēgas no debesu valstības? Kā atslēgt šos debesu lokus, lai viņi būtu vaļā virs tavu namu? Nu vēl nebirstē, es slēdzu vēl nebirstējā. Drošāk, tu vēl neesi pagriezt līdz galām. Drošāk, griez. Ir moment, un kā sprāks vaļā tie logi, tad būs tā, ka tu neesi ne gaidījis, ne saprats, ne zinājis, un tev būs pārsteigums. Ja? Jā, vieci. Nāc, ar šupiem. No, jūs jau daudz dzirdējat man brīnišķīgo lielo dienu, divu kārtu ar jau pieskārienu un man dziedināšanu manai austiņai, bet pagāja trīs dienas un atkal manā dzīvē Dievs uzdāvināja man lielu brīnumu. Nu, šis pavasars varbūt atnāca ar tādām, nu, nesamaksātām dažādām lietām, tur pa elektrību, pa ūdeni, pa kanalizāciju, man ir nav pilsētas kanalizācija, tas nozīmē divas bedres tur jāizved un viss, un nu, ar Ilzītu kopā tur štukojam un kaut ko mēģinām, pavēlējam, kārtojam, bet praktiski visus sludinājumus lasam, lēta malka, kā piezvan mums tā summa, kārtējies saraujamies un atkal neko nevaram nāk rudenis virsū, un katrs zina, kad Nu, septembrī viņu maksās vēl it kā pēdiņās lētāk. Un tad priekšņi man piezvan viena kundze, ko es varbūt 3-4 gadus neesmu pat satikus, un viņa teica, vai drīkst tavu telefonu numuru iedot vienam cilvēkam. Viņam vajag praktiski tādu grāmatvedības vai ekonomistu padomu. Es teicu, nu, ko tu mani, es tik tālu jau esmu no visām tām jauniem likumiem. Nē, es zinu, ka tu to varēsi viņam. Es saku, nu, lai nāk, ja tu domā, ka es varu palīdzēt, es labi palīdzēšu. Nu, atnāk tāds kungs, viņš ir no Popes, un viņam ir līvāna mājiņa. Mammai bijusi 8 gadu atpakaļ, mamma no dzīves ir aizgājusi. Zeme viņam ir nokārtot atdot, bet mamma tad, kad kārtoja pa zemi, viņai atteica to māju atdot, iedot dokumentus uz to māju, jo it kā viņai nav... projekts un nav tā dokumentācija. Jā, nu es zinu, kad es vienlaikus tādē Piltreksā, kad tur likvidējās viss tad, un es caur to gāju, man tiešām tur bija pieredze par to. Es saku, nevar būt, ja ir līvāna tipa māja, viņām bija projekta dokumentācija. Viņai obligāti ir jābūt ciem padomē.
Ja? Jo viņi nedeva uz rokas. Ciems davīja šīs mājas saviem labākiem kolhozniekiem, vai deva iespēju tur pirkt, vai kā prēmijām deva. Es viņam saku, nu, brāciet mājā un meklējat visus savus, viņš saka, 4 gadus stāv viņam dokumenti jau pie laiviņas, jo nekas nekus no vietas, un tagad viņi draud izlikt no tās mājas, jo viņam dēlam arī bijis ir liels kredīts, viņš ir pārdevis daļu to mežu un zemi, un tagad ir tā, ka kāds iekāro vēl to atlikušo viņa zemi, un līdz ar to viņam tā māja būs jāatstāja. Es saku, nu, man ir 2 padomi jums, jūs ticat Dievam. Nu, viņš teica virspusē, es teicu, Dievam nevar ticēt virspusē. Šī brīdī jūs varat apsolēt viņam, kungs, es lūkšu tā palīdzību, es saku, es lūkšu pa jums un brauciet mājā un mēģināt visu izmeklēt, kas jums ir mājās. Un ja nē, es saku, tad atbraucat pēc kādām dienām, es pazvanīšu saviem paziņām tur no arhīvu no Ventspils, nu, parunāsimies, kā mēģināt atrast jūs to dokumentu. Un paiet 2 dienas, viņš zvan man, un es biju aizbraukus no Ventspils, man tur radiņi bija paņēmuši drusku ceļu. Es saku, nu, atnākiet rītā. Viņš tā kā rītā nevar, bet tomēr viņš tā otrā dienā man zvan. Vai drīkst, es tik āgar ieradīšos pēc 7, es teicu, lūdzu vienalga kaut pēc 6. Es kaut ko atradu. Un zināt, ko viņš atved? Projekta dokumentāciju uz mammas vārda. Viņš teica, es to tā zilu tādu vāciņu starp fotogrāfijām. Viņš teica, tas tur bija tās sabāsts, es viņai nepievērs uzmanību. Tur precīzi viņam ir šis dokuments ar visiem parakstiem, ar visiem piedogiem, ar visu plānu, pilnīgi viss. Nu, es saku, nu, jums tagad jāiet steidzīgi pie laiviņas, jaņem ārā dokumentu un jāiet uz īpašumu tur un reģistrēt, jāmeklē tur atbildi. Nu, vai jūs man palīdzēsiet? Es teicu, palīdzēšu, nu, viņš tā kā nākošā nedēļā nāks. Tā kā cilvēkam praktiski atgriezīs to viņu, ko mamma bija godīgi nopelnījusi, un viņa neizliks no mājas, viņam jau arī iet 7. Gadu 10. Un arī nebūs viegli kaut kur iekārtoties dzīvē. Bet kā tas skar manu? Viņš man tā skatās un teica, bet ko es jums varētu palīdzēt? Viņš saka, nu cik tas maksās, ka jūs man atpalīdzēt? Es teicu, tas nemaksās neko. Es saku, jo ja Dievs jūs man atsūties, saku, tad es zinu, ka ja kaut kas man pienāksies, es teicu, tad Dievs man nosvētīs. Nu, es tā negribu, viņš teica. Tagad es saku, nu man nevajag tiešām nekādu no jums naudiņa, es saku. O tad, kad jums būs tā māja un visas, teica, mēs aizbrauksim sēnēs. Nu, viņš teica, šogad sēnes nav, es teicu, nu, cerēsim, ka Dievs nākošu gadu tad dāvinās tās sēnes. Tagad viņš aizbrauc mājās un zvan man. Vai jums nenoderēt malka? Kā jūs domājat, ko man šis paziņojums? Man sāk asars birt. Un es teicu, mīļais cilvēki, jūs man laikam lielāk, jaukāk ziņu nevarētu vispār atsūtīt. Jo es saku, es neredzēju iespēju, kā tikt pie jebkādas malkas. Es saku, nu vēl tik paliek jautājums par atvešanu. Nē, viņš teica, man ir traktors un tiesības un piekabe, es jums ievedīšu un iebēršu sētā. Dievs ir brīnišķīgs un atliek viņam pat tiešām viss uzticēt. Un es uzskatu tā, ka viņš saka, nu pagaidām tur vien liela krava, bet es zinu, ka es pie tā neapstāšos. Es teicu viņam, ja kungs savu darbu ir iesācis, viņš padarīs. Gan jums viss līdz galam sakārtos, gan mūsu mājiņai nebūs jāsalst. Slavu kungam, un tas tiešām pēc konferences arī man bija tāda nu, doma, nu no kurien šis cilvēks, un arī tās sievietes, viņas 3 gadu nebija satikusi, pat Ventspilīte pat dzīvo. Viņa ienāca prātā tā doma, Dievs atsūtīs šo cilvēku. Ja? Tā kā tur, kur mēs pat iedomāties nevaram, kur atnāk mums palīdz, ir nav vairs naktī jāraud un jādomā, kā es salšu, ko es darīšu, kur es aizņemšos, kur es iešu, ko es kurināšu. Lai slavu kungam un mūsu glābējam Jēzum. Un vakar es aizbraucu vēl, es nevarēju mājā nosēdēt, karsts bija, un es lūdzu Gīlam, lai viņš kaut kā man aizgada uz laukumu un iebrauc tieši, ka tad bija Jelgavas mācītājs. Es atnācu mājās, es šonakt, es tā kā mazais zīdainīts gulēs, es tik daudz jaunat saņēmu, dzirdēju priekš sevs un sapratu,
un lai slaucim cilvēkam un tādiem Dieva kalpiem, lai Dievs viņus svētī bagātīgi. Tāpat ienesīt, ka tev ar šiem pasākumiem visu šo laiku, ko es saku, tikai Dievs var tev dot tādu spēku, lai tu to visu paveikt un izturēt slavu mūsu kungam, mūsu mīļajam tēlam. Amen! Jūs redzat, kā Dievs darbojas! Dievs ir dzīves, Dievs, paskaties, te notika apmaiņa ar to, kas ir. Saproti? Ar to, kas ir. Viņai ir zināšanas kaut kādas sēnas, vecas zināšanas par kaut kādiem kolhoziem tur. Varētu domāt, nu kur tad, tā kā tu teici, nu kur tad nu vairs tādu kādam kaut ko vajag? Tas viss ir no gājas etaps jau, bet izrādās, kādam vajag tieši to, jo šodienas cilvēks to neiedomātos tā pateikt. Bet vēl visvairāk, kas šim cilvēkam ir vajadzīgs, šis vārds par Dievu. Lūdz, un es domāju, ka viņš bija izmisumā. Un gan, ja viņš meklējot, teica, nu Dievs, ja tu esi, tad palīdz man. Un Dievs palīdzēja starp fotogrāfijām atrast. Mēs to zinām, kā mums ir daudz šīs te pieredze, ja? Kā Dievs svētais gars palīdz, ka tu kaut ko esi pazaudējis. Tas ir... Dievs viņu meklē, viņa māte bija lūgusi, saprot? Dainiņ, tu saprot, ko Dievs arī tev runā? Mamma bija lūgusi. Dievs neapstājas, arī tad, kad mamma pat nav. Dievs neapstājas darboties, Dievs neapstājas runāt. Viņš mums saka, uzģērb izpletni, lūdzu. Uzģērb izpletni. Tev vajag izpletni, bet zinat, kā ir, nu, labi, pēdējā brīdī. Nu, protams, ka zinat, kas ir kā ir, kad pēdējā brīdī norauj to, ču, to kloķi. Kad pēdējā brīdī kaut ko dari, pat ja tu krīti, lai ar visu izpletni, ja? Dažkārt, kad tev esi jau tik tuvu zemei, ka tur, nu, tā piezemēšanās nebūs mīksta. Saproti, ja? Tu piezemēsies, bet tas nebūs tik feini, ja? Tāpēc paldies Dievam, ka mēs varam mūsu bērniem šodien mācīt. Un es vēl pateicīgi atkal par šo vasaras skoliņu, par visām svētdienas skolām, visu, ka mūsu bērniem mācīja, lai viņi šo izpletni grib uzvilkt ātrāk. Lai viņu uzvelk ātrāk šo izpletni, lai viņu dzīve ir vēl ilgs laiks paiet, kā viņi mācās svēto garu dzirdēt, redzēt, pielietot, saņemt savā dzīvē, dzīvot ar to, atrast šo Dieva varenā plūsmu, šo spēka plūsmu, šo brīvo enerģiju, kā teica Egils, ja, kā viņš nosauca tur tehniski pareizi, ja, brīvā enerģija, mūžīgā enerģija vispār. Tas ir tas, par ko saka, ka tas nav iespējams, bet tas ir iespējams. Brīvā tas ir bez maksas, jā, bet nu jā. Mēs tā brīžiem domājam, kas tas, nu, tā kā es klausījos Dainas liecību, es domāju, kas tas, nu, tas, nu, padoms, bet kas tas bija tas padoms? Viņa teica, es lūkšu Dievu un to jau meklē. Un redz, kā Dievs atmaksā par lūkšanu, par taisnā lūkšanu. Lūkšana darbojas pats savā spēkā. Un to mēs redzam, nu, reāli, tad nevajag neko. Tad, ja mēs gribam ieraudzīt šo Dievu brīnumu, mēs to varam ieraudzīt, mums ir par ko slavēt Dievu. Ja mēs meklējam attaisnojumus, kad tā ir sagadīšanās, nu, tad... Jā, man bija līdzīgi, es pats sāku lūgu Dievu, ka es nevarēju atrast... Mamma brauc projām uz komandējumu uz mēnesi, viņa pirms brauciena viņa atstāja man naudu, kā pārvaldniekam. Es saku, tere, kur būs naudiņa, tur jums uz mēnesi vajadzētu pietikt visām ēšanām un tā tālāk. Es labi ir, es nolieku drošā vietā. Nolieku drošā vietā, es iebāzes bija aiz pases, tā ka nevis ka uzreiz, bet man liekas otrā pusē vēl pat tā, lai tā nauda nereagojās. Nolika, un to mēnesi mums viņa īpaši nevajadzēja to naudu. Pēc mēnesi mamma atbrauc. Kaut kā, nu, saka, prasa, nu, kas tu jums tur vai nu paliko, vai kur tā nauda bija, ko es iedevu kādu naudu. Nu, kā es braucu, projām es iedevu naudu. Ā, labs jautājums, jā. un es sāku domāt, kur es varēju nolikt, un nevar atrast. Vienkārši meklē mājās, kur varēju nolikt, nu, tādas vietas, kur būtu licis.
Un beigās es lūdzu Svētais Gars, esi mans palīgs, tu zini visas lietas, tu redzi, nu, tu redzi, ka es, nu, palīdz man atcerēties, parādi man to tur. Un tā, jā, tur arī it kā tur bija meklējis, skatos pases tā aplauka, tā atver pases vaļā, un kaut kā tā bilda uzreiz, zin, tā kā filmu tu attina uz apakaļā, ierauga, ā, pareizi, es taču ieliku tur. Un tās pavisam praktiskas lietas ir, kurās mēs varam piedzīvot Dievu. Ot, varbūt vēl kādam ir kāda liecība. Kāds grib pastāstīt, ko Dievs ir darījis? Nu? Mācītāji runāja par ziedošanām, par desmitām tiesām, ka daudz parasti noraustās un baidās un domā, ka viņi būs zaudētāji no tā. Bet es varu teikt 100% vairāk, ka nekad es nevarētu teikt to, ka es zaudētāji no tā, jo pagājušā nedēļā bija daudz piedzīvojumu un īstenībā es un mani ģimeni varēju būt smaga cietuši vai pat letāla gadījuma no atsevišķās dienās, bet ko Dievs parasti saka, ziedo desmito tiesu, tad viņš tev svētīs, aizsargās un visur un vienmēr, vai ne? Un tā arī ir vīru sargāja darbā, mani ceļā, meitiņu šeit un slavu Dievam, ka viņš ir ar mums un ka viņš rūpējās un gādā, kad mums nekā netrūkst. Slavu Dievam par to. Jā, slavu Dievam, tur tā bija, jā, kad debes loki bija vaļā virs jums, vai ne? Jo te mazā meitene, kamēr mēs te darbojamies ar visu to pasākumu un visu, mazā meitene bija pieķērusies pie tā galda, un tas galds lidoja lejā no tā pāri viņai. Nekas viņai nenotika, pārbildes tikai. Tas vispār unikāli. Tik šausmīgs troksis, mēs skrējām no tā galda šurpa, un meitene pārlidojas pār tas galds. Un tu laikam darbā kriti lejā arī, vai ne, ka varēja pa logu pat izkrist laukā, ja? Pastāst, tāpēc, ka tas ir diezgan tāds, kā Dievs sargā, kāds notiek? Nu, es nezinu, man bija tāds baigais saspringums tajā darbā, un es domāju, ka tik ātrāk pabeigt. Un es aizmirsu vienkārši piesākt Jēzus Kristus asins. Jā. Un pa laimi to izdarīja mana sieviņa, ka viņa piesauc. Burtiski man pēdējie krāsojumi, es tur krāsoju sienu, un mani loks vaļā, lai ātrāk tā krāsa žūst. Un pēkšņi tā trepa saļodzījās, un es kritā visu trepu lejā, un tie logi vaļā, un viņi kaut kā viens pret otru atsitās, bet, nu, pa laimi tikai saskrāpēju to sienu, ko es ātrāk kā laišu paktēlēju, bet nu, tāda neliela izbīle. Bet, nu, es tā apskatījos, es domāju, tas varēja visu daudz briesmīgāk beigties, ja tas stikls būtu šķīdis, un tad viss būtu man virsot tā kā gilitīnu nost. Slaudz Jēzum Kristum, viņa asinīm! Un tu arī ar riteni, vai ne? Gan arī notiec ar riteni. Dievs sargā mūs. Šai ceļā ar izpleti viņš mūs sargā. Tas vējš, viņš redz, ka nāk šķēršļi, ja? Svētais Gars kaut kur... Bet tas ir tad, kad mēs viņu pagodinām, kad mēs sakam, mēs visu savu dzīvi tev uzticam. Mēs visu uzticam tev. Lietus. Zināt, kas ir lietus ebrejiem? Auglība. Svētāk ar lietus, arī saka, ja? Ne tikai vēž, bet arī svētāk ar lietus, saka, mēs runājam par svēto garu, un Dievs dod auglību zemē. Slavu Dievam, tāds viņš ir dzīvs, viņš ir ceļš, patiesība un dzīvība, un viņš ir mūsu garā, un dāvanas tiek dotas garā, nevis kā mēs gaidām dvēselē, emocijas, sajūtas, vēl kaut ko, mēs gaidām mantiskajā. Kur ir tavs Dievs, tā kā vakar tieši, mēs arī esam šeit daudz runājuši par to. Man liekas, ka daudz vakarī, kad dzirdēja Marku, atcerējās mūsu daudz dzirdēkums, saka, a, kur ir tas mans Dievs? Kur ir tad jūsu Dievs? Kāpēc man nav pilns naudasmaks? Kāpēc man nav pilns leduskaps? Kur tad viņš ir tas jūsu Dievs? Viņš ir debesīs. Viņa gars ir šeit, bet jāuzvelk izpletnis. Un jāsaka, darboties pašam ir jāgrib. Un ar viņu kopā ir tik interesanti. Ar viņu kopā ir ļoti interesanti. Amen. Vārds tev, tā kā atklāja šis vārds, un es atceros Hozejas grāmatu, ja? Es zinu, kad arī es kaut kā bija tā saruna par to, kad man arī tā Hozejas grāmata bija,
tu saņem to. Tur ir tās lietas, kā Dievs dod šos stabu, šos stabiņus, tos uguntiņus. Jā, tu ej pareizi ceļu tā tagad šeit. Jā, pareizi, tu ej pareizi. Jā, pa šo ceļu vajag iet droši. Vai tur tumšs priekšā. Ej, tur būs tas, ko tev vajag. Ej. Nevajag zvanīt man tur. Ko viņš tur zvanīs no spopas, tas vecis man? Nevajag. Es pensionāre tagad. Nevajag man neko. Es neko nezinu par tām lietām. Es pensiju saņem, lūdzu Dievu, un malka noktis no debesīm. Viņi nokrit no popas tikai. Un tad, kad tu samaksāji, ko? Kā tu samaksāji? Atdev to, kas tev ir, ko Dievs tev ir iedos par šo dzīvi. Kad tu padalījies ar savu mantību ar kādu. Slāv Dievam. Labprātīgi padalījies. Halleluja, slāv Tev, mans kungs. Nākat slavētē, noslavējam. Neviens slavētājs nevarāk, tu mums mazie slavē. Var, noslavējam, uzslavēties. Sanīs ir tur pie mazajiem, jā? Slāv Dievam, kas sanīs. Mums tagad ir, es vakar tā slavēju Dievu laukumā vakar. Oh, kā viņš iemācījies vadīt ir. Mums vairs nevajag Edgaru pat, vai ne? Viņš vada tā kā Edgars. Vēl labāk, visus ratiņu parādes, velo parādes. Klusais sanīs. Šajā draudzē aug, es nezinu, izaug puiši un meitenes izaug vienkārši. Marta vispār nerunāja. Tagad viņa paskaties, kā jau tur arī darbojās. Edgaru vajag, bet nu, viņš vēl pagaidām Rīgā, bet, nu, ja Dievs viņu atpūtīs atpakaļ, tad mums būs vēl viena slavēšanas grupa, brošiņa būs paralēli. Nu, viņš var aizstāt daudz ko arī. Halleluja, slāv Tev, mans kungs. Nāc, es domāju, tagad droši nāc, noziedojam Dievam. Pateicības upuru, nevis grēka. Bet pateicības upurs mēs viņai pienesam. Un kā es vakar jau teicu, kāpēc mēs rīkojam šos svētkus? Kāpēc mēs nākam uz Dievnām? Dievs ir Dievvārdā teikts tā, kad mēs lai meklējām Dievu, vispirms tu cilvēki, tad es, Dievs saka. Bet vēl viņš saka otrādi, pavisam citu lietu viņš saka. Es meklēju, ko viņš meklē? Pielūdzējus. Dievs meklē pielūdzējs. Un ja tu gribi, lai Dievs meklē tavu namu, ja tu gribi, lai Dievs meklē tevi, pielūdz viņu. Patiesībā garā pielūdz viņu, lūdz, slavē. Nāc pienes desmās tiesas. Tas viss ir Dieva slava. Tas viss ir tas, ka tu pielūdz.